Mani sauc Emīlija un lepni lūgti manā kanālā. Šodien es jums parādīšu, ko man uzdāvināja drogas. Un šis ir ļoti, ļoti jauks stāsts par to, kā es nopirku nepareizo acu paleti. Un drogas ļoti mīļi piedāvāja man, vai es negribu dabūt pareizo acu paleti. Un te būs klips no tā video, kurā es stāstīju par skumjo nepareizo paleti. Šo paleti šodien un šādas krāsas pagaidām. Un es skatījos uz vienu paleti, kas man ļoti patika. Tur ir tieši paraugos, bet šis nav tas, kas bija paraugos. Šis nav tas, ko es gribēju nopirkt. Un, protams, es piekritu, jo es nezinu, man tas likās tik ļoti jauki. Un man arī paprasīja par to, vai es gribu izmēģināt kaut ko jaunu. Un es vienkārši pateicu to, ka es gribētu konkrēti tā zīmola kaut ko, ja ir iespējams. Un man uzdāvināja vēl pāris lietas, kuras es jums šeit parādīšu ļoti ātri. Un vienkārši pastāstīšu jums, kā arī manā giveawayā bija tā acu palete, kuru šī acu palete, viņa jau ir pie jaunās saimnieces, bet šī ir mans, šis manais eksemplārs, kas paletis mana. Un jā, tāpēc es biju vairākā priecīga par to atsauksmi no drogas puses. Un par šo jau bija uzfilmēts video, par šo Beyond Flawless Ultra Eyeshadow paleti. Un es atstāšu šo pirmais links lejā, ja jūs gribat noskatīties, kā arī video beigās būs links uz šo konkrēto video. Un man uzdāvināja to acu paleti, kuru es gribēju, un tā ir šādi. Un viņa saucas Flawless, vienkārši. Man liekas tas, ka es paņēmu šo, tāpēc, ka es ieraudzīju vārdu flawless, es padomāju, ka tā ir tā, tā kā uz cenām, bet realitātē man liekas paņemt vienkārši flawless, nevis beyond flawless. Ne tik grūti redzēt, tāpēc, ka viņam ir divi tik smukos iepakojumos. Bet jā, es dabūju šo, un es esmu jau izņēmis ārā, tāpēc, ka es esmu nedaudz paspēlējis ar šo paleti, un es jums parādīšu, kāpēc es viņu gribēju. Ja es nekļūtos, viņu maksā 14 eiro, un šie toni kliedza pēc manis. Šeit ir zaļais, šeit ir violetīgais, tāds burgundijas tonis, šeit ir surabotie, te ir bronzas tonis, te ir matētie brūnie, kas ir fenomenāli, ja jūs esat iesācējis, jūs gribat. Te ir tumši zilais, te ir surabotais, melnais, melnais ar spīdumiem, un man ļoti patīk tas, ka šeit ir tāds kā dzeltnīgi. Es varu teikt, ka šajā paletē ir viss, ko vajag katram cilvēkam, lai vispār varētu eksperimentēt ar dažādiem toņiem, kā arī man ļoti patīk šī pigmentācija šiem toņiem, tāpēc, ka varbūt viņi ir nedaudz grūtāk nekā dārgos veikalos pigmentācija, nu, grūtāk viņu izvietušstēt un tā tālāk mums prasīs nedaudz vairāk laika, bet šie toņi ir noteikti tie, kurus es redzu sevi, krāsojamies katru dienu, kaut ko skaistu darām, kā arī ir lielāka daudzveidība. Un ļaujiet man parādīt, kā izskatās otra palete, kuru es iegādājos. Un es neteiktu, ka viņa ir sliktāka, bet jūs tagad redzēsiet, kāpēc es nebija īsti priecīga par šo paleti. Tāpēc, ka šī ir daudz vēsāka un mierīgāka un neitrālāka un tāda ikdienišķāka. Šeit nav nekāda tā trakotoņa, labi, šeit arī ir tāds zilganīgāks spēlēkais un šeit ir ļoti burvīgi rozā toņi un te ir daži surabotie toņi. Ne surab, bet zeltaini toņi, bet šeit nav zaļais, šeit nav izteikti oranžais uz silto toni. Var teikt, ka šis ir augstais un šī ir siltie. Un es vēl gribēju šo, bet es nopirku šo, ko es arī nenožēloju, bet te pašā laikā, ja es varētu izvēlēties no šīm divām, es noteikti iet uz šo, jo šī ir lielāka variācija. Un man vienkārši patīk vairāk šie toņi. Īsāk sakot, man vairāk patīk zilie un zaļie un dzeltnie un zeltainie un tadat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 
sākuši spēlēt. Neuzsveras manas vārdus skarbi, tāpēc ka... Es redzu, ka tā ir slikta palāte. Visi šīs palātes ir labas, un es zinu, ka viņam ir vēl viena palāte, kuras man nav, bet šī palāte ir vienkārši man vairāk uzrunājoša, jo man ļoti patīk spīdīgie toņi. Es esmu viss par spīdīgiem, un man īsti tik ļoti nepatīk matēties, un ka tie beauty guru, kuri ir apsaisti ar matētiem, bet es esmu vairāk spīdīgie toņi. Viss, kas spīd, ir jā. Man patīk viss svaigais, spīdīgais, mitrajā paskata. Man ļoti patīk tie toņi, tāpēc, ka man šķiet, ka spīdīgais atdzīvina jebko un padarīt visu tādu kā skaistu, glēm, elegantu, seksīgu un
es nevaru aprakstīt, man ir tik spīdīgi atdzīvina un tad kā jaunību atgriež un man šķiet, ka kamēr esmu jauna, man vajag eksperimentēt un vienkārši izbaudīt krāsas un spilgtumu un jā, un tā es parādīšu jums vēlreiz to plāno šīs ēnas un matētie, var teikt, ir šie visi, kas ir diezgan jauk toņš, šis ir labs pamatons un šie ir diezgan labi pāris toņi un godīgi sakot, viņi visi ir tikai šeit matēti un vispār ir spīdīgie un es vairāk man patīk šis tonis, paskatīties uz šo toni, oh my god! Un es nesvičošu visas šīs ēnas, es tikai nosvičošu dažas, šos nosvičošu, es nosvičošu šo bronzīgo, zaļo, tā, man vajag atrast, kur to svačo, tāpēc, ka man parasti, man ir hēna uzrukst, bet, un šeit ir vienkārši man no citiem, tāpēc neņemiet vērā. Šis ir diezgan smuks tonis. Tā kā jūs redzat, labi, jūs redzat gaišo, bet tas ir diezgan, tā ir diezgan laba pigmentācija priekš spīdīgajiem toņiem. Un jā, un vienkārši, ja jūs mācaties un jūs gribat to pigmentāciju uzreiz, šis ir perfekti toņi, kurus jūs vienkārši varat paņemt un uzklāt ar pirkstu uz acīm un tad ar rociņu izretušēt. Nav nekas slikts tajā, tas ir pilnīgi normāli. Mums visiem nevajag būt 50 otiņam un profesionālai pieeja, bet tam jūs darbojaties ar savu seju, tas ir tikai normāli, ja jūs ar pirkstu kaut ko uzklājat. Bet es izlēmu to, ka es uztaisīšu mazu tutoriālu šo beigās, bet tagad es jums parādīšu pārējais lietas no šīs firmas Makeup Revolution. Un nākamās lietas ir, man uzdāvināja Radiance paleti. Un šādi viņi izskatās. Tā ir izgaismotāja palete, un kā jūs zinat, es dievinu izgaismotājs, un es... Ai! Tas gan ir brutāli. Es tikai šāplēs vaļā. Es paprasīju, vai kaut ko no tā, kas viņiem tur ir aktuāls, vai labs, vai... Labs. Pasakiet, kas mums ir, kas jums ir labs firmā? Nē. Un man uzdāvināja šo izgaismotāja paleti, kas īstenībā izskatās ļoti, ļoti, ļoti skaisti, tā kā iepakojumā šis izskatās ļoti skaisti, bet es būšu godīga, šie nestrādā tā kā es gribētu, jo viņi man vairāk atgādina pūdi, tā kā viņi nav īsti izgaismojuši, es neredzu, kurā vietā šis, šeit pat nevar redzēt, nav neviena spīduma. Es zinu to, ka Elf Cosmetics ir tāda problēma, ka vajag nokasīt augšējo slānu un tad tas varbūt strādās, bet tas nav izgaismotais. Tas varbūt ir pišķiņ, bet tas nav tāds. Un es mēģināju vairākas reizes vakar un aizvakar, bet šim ir neliels izgaismotais. Un ja jums patīk dabīgais izgaismotais, nevis tā kā man, kurš riktīgi laistās un izskatās tā kā mitrs, tad noteikti šis jums nederēs, bet šis ir ļoti, ļoti, ļoti viegls izgaismotājs un bieži viens varētu pat pateikt, ka tas pat neatgādina izgaismotāju. Šis nav slikts produkts, bet es neteiktu, neklasificētu to kā izgaismotāju noteikti. Un viņiem ir vēl tie individuālās, kuras man bija, bet es atdevu vienai savai draudzinai, tāpēc, ka man nepatika tie izgaismotāji arī tādi kā individuālie, jo man liekas, ka viņi ir pārāk būdīgi. Viņiem ir fantastisks izgaismotājs, tā kā viņš skaisti izskatās. Tas izgaismotājs ir labs, vienkārši priekš manis. Man liekas, ka man ar maniem, manu tehniku, kā es klāju kosmetiku un kā es krāsojies, tas nebija labākais izgaismotājs. Bet nemetīšu plinti krūmus, jo man ir izgaismotājs, kur es dievinu no Makeup Revolution un tas atrodas šādā komplektā. Un es jums parādīšu to, ka es esmu jau uzsatusi pa pannu šeit. Tieši izgaismotājs, tāpēc, ka tas ir izgaismotājs, kas šodien man ir uz vaigiem un viņš ir tik skaists un turpat nevajag piepūlēties. Es vienkārši paņemu lielu pūku, tādu lielu otiņu, es vienkārši sabužinu un tad es vienkārši uzklāju uz vaigiem un viss. Man nevajag ne piepūlēties, neko, man ir fantastisks izgaismotājs, viņš ir fantastisks sejas. Un šis ir Ultra Sculpt & Contour Kit, kā arī es dienu bronzeļu un es dienu šo brūno daļu. Es visus savus klientus un vienmēr sevi kontūrēju lielākoties laiku šodien, es neesmu iekontūrējuši sevi šo
konturēšu šo produktu un tad es uzlieku bronzeru šo. Un highlighteris izmantoju katru dienu. Šos es neizmantoju katru dienu, bet highlighteris šajā es izmantoju katru dienu. Un es noteikti aiziešu tuvākajā laikā un paķeršu izgaismotāju otro daļu, kurā ir persiku tonīšis. Tā kā tur ir kā vaigu sārtums, nevis bronzers, tur ir šis, bet gaišāks, manuprāt. Un tur ir vaigu sārtums, jo šeit ir bronzers un kontūrēšana, bet tur bija kontūrēšana, izgaismoties un vaigu sārtums. Tāpēc šeit izgaismotājs ir viens no labākajiem izgaismotājiem, ko vispār var dabūt. Un šis maksā 3 eiro, šis komplektiņš, 3,99, manuprāt. Ko? Tas tā kā, šis produkts ir fenomenāls. Agmans Dievs! Kādā veidā viņi to izdarīja? Es nevaru iedomāties. Un, ja man būtu jāizvēlas starp šo un šo, es izvēlētos 10 šitos. Jo šis pat nestāv tuvu šai mazajai pannai. Un es vēl nopirkšu 10 rezervēt, pēc ka mana dzīve šī nav iedomājama. Un pēdējās divas lietas, kuras man uzdāvināja, ne, trīs lietas, bet viena lieta man palika citā vietā, jo, ja kāpēc ne, ir setting spray, un man palika manā darbā setting sprays priekš visiem ādas tipiem, un šis ir priekš eļļēnsēs, ar kuru šodien katrs esmu ļoti, ļoti sausa āda, bet šis neskatās nemaz tik slikti, vismaz es nesmu redzējis ar spogulī ilgu laiku. Bet es izmantoju jau 3 dienas pēc kārtas šo kā primer, aqua priming base, un šis ir sprays, ko tu uzliet uz sejas pirms tu klāji kosmētiku, tagad tevi plika sēt, vienkārši uzsprēju virsū savas sejas, un tad paļauj tam kaut kā 5 minūtes iesūkties, un tad tu vienkārši klāji pa virsū tonālo primeru, ne, primeru tonālo un tā tālāk. Un es neteikšu to, ka šis ir labākais. Man patīk, kā viņš notur kosmētiku, ka viņš tiešām palīdz noturēt ilgu kosmētiku, bet man īsti nepatīk tā smarža, tāda kā ļoti spēcīga. Man īsti nepatīk smaržas produktos, un šim ir ļoti izteikta smarža jums. Es pat nezinu, pēc kādas smarža, pēc kaut kādām vielām, bet ne ķimikālijām, bet kaut kādām vielām. Es vispār neesmu smaržu cilvēks, un man nav tāds, ka tāpēc varbūt tas ir man personīgais tāds meh. Bet man patīk šis produkts, šis ir diezgan labs produkts. Ja jums ir slinkums, smēra kaut kāds primers, jūs vienkārši gribat to svaigumu sejai, jo viņš diezgan atsvaidins jūsu seju, un šis ir diezgan neslikts primeris priekš. Var teikt, ka viņu var izmantot atsevišķi bez nekā, un arī piemēram vasarā, ja es nolietoju kosmētiku, vienkārši uzspēju savas sejas, lai atgrieztu to svaigumu un mitrumu savai sejai, šis būs perfekts produkts lietot uz savas sejas, lai vienkārši atsvaidinātu. Vienkārši iemest somiņu, kaut kādā festivāla izvilkt ārā, uzspējot pāris reizes un skriet tālāk pa dzīvi, šis varētu būt perfektais produkts. Es pat nezinu, vai festivālos ielaižas šķidrumiem. Man šķiet, ka jā. Jā. Nākamā lieta ir Oil Control Fixing Spray, un kā es jau teicu, man ir tāds pats tikai virkš visiem ādas tipiem, kurus izmantoju jau 2 dienas, un man viņš patīk, bet viņš tas, kurš ir visiem ādas tipiem, ja jums ir savs āda, tas nepalīdzēs jums ar savu ādu. Tas tiešām, jums būs jāsprie reāli katru stundu sasēs, lai jūsu tonālais neiž... Šis pats, bet eļļēnai sejai būtu perfekti. Ja jums ir eļļēna seja vai vidēji miksēts ādas tips, šis būs perfekti jums miksētais sprays. Šis oil control fixing spray arī ir labs. Un esmu dzirdējis daudz labu atsaukšanu. Ja jūs gribat vienkārši sprayu lētu, bet labu, es jums iesaku iegādāties kādu no šiem sprayiem un izmēģināt pašiem. Tāpēc, ka pēc manas pieredzes šajās dažās dienās, man personīgi patīk, vienīgais man ir dažas zonas uz sejas, kuras ir ļoti, ļoti, ļoti sausas, un man vajag daudz vairāk to mitrumu sejai, un šis ir tāds kā vidēji sausai ādai, un man ir ļoti sausāda. Man vajag vairāk mīlestības, nekā šī pulīte spēja man sniegt. Un tagad es ķeršos pie pamācības, un sākumā es nomainīšu lūpas, un es domāju, starp kuru no šīm man uzkrāsot. Es domāju, ka es uzkrāsošu sarkano, tāpēc, ka sarkana ir klasika. Es uzkrāsošu sarkano. Tagad es uzkrāšu tonālo, oj, ko es tikko teicu. Es uzkrāšu ēnas, un es sākušu to, ka es izmantošu pirmkārt šo paleti. Kā es jau teicu, es izmantošu šo paleti. Un es izmantošu šo gaišu brūno toni, un es nepiezūmošu, tāpēc, ka šis tāds
vienais tutoriāls un es iešu klāšanas vai ielokā un man ir nedaudz sakrājies mans tonālais ielokā un īstībā pamatīdēja ir vienkārši klāt kaut kāds pārējais tūņus savas ielokos un pasakiet kādu pamācību, es gribētu redzēt šitik tālu, kur es vienkārši rādu jums un stāstu kaut ko vai jūs gribētu redzēt kaut ko ļoti tuvu un ļoti ātru es jums filmēju dažādus Un nākamo tūni es paņemšu šo skaisto tūni. Un es iecamāk man vajadzēja citu otiņu, bet man ir slimums ir pakaļ otiņai, tāpēc. Es vienkārši klāšu šo otiņu stūros, tā kā es uzticēsiet. Un vienmēr nosatiet, tāpēc, ka šis ir diezgan drupučainis ēnas. Un. Man jau ir... Tad jau ir nobiris. Mēs ārā klāšu stūrī. Šādi ir daudz labāk. Tikai tad man vēl vairāk birst. Oh my god, paskatās. Tad nekas es teicu būšu vēlāk. Es kādās esam piekautā. Labi. Uz pirksti daudz vieglāk uzklāt pigmentu. Abas acis izskatās plusmins, identiski es paņemšu un es uzklāšu šo saroboto toni uz visu atlikušās acis daļas. Es vienkārši paņemšu plakanu otiņu, jo par to vismaz es padomāju, un es paņemšu kādu no šiem sprejiem un es uzklāšu viņu uz visu plakstiņu. O jā, šis ir skaists tonis. Ok, tagad es paņemšu šo pašu otiņu un es uzklāšu šo violeto nedaudz zem acīm. Tu tev redz, ka var izmantot speciālus otiņus tam, bet es esmu pārāk slinka, lai celtos un iedu meklēt. Pagaidām šādi izskatās mans acu make-ups, kas man pagaidām ļoti patīk, tāpēc kā jā. Un es izlaboju tonālo, tāpēc es nevarēju paciest to, ka man šeit ir pleķi. Un es uzliku pa jaunam highlighteri un es jums parādīšu, kā es to klāju. Es paņemu otiņu, es paņemu šādu milzīgu fluffy otiņu. Un es vienkārši viglu, un tad es vienkārši uzklāju sānu, un jā, un tad dabūju savu perfektu izviesmotāju, tāpēc, ka šis pārāk skaisti. Un tas arī viss, es uzliku skropstušu, un šādi, jūs varat teikt, jūs varat iet ārā, un jā, šis arī ir viss šim tutorialam, un šam manam review. Lielas paldies drogas pārstāvjiem par jūsu atsauksmi un to, ka jūs man uzrakstījāt. Es esmu tik normāli priecīga par šo paleti un šiem tā kā sprejiem un es noteikti visu laiku taisīšu ik pa laikam tutoriālu ar šo, jo es gribu noteikti uztaisīt tutoriālu ar šiem bronzīgajiem. Mums gribu uztaisīt smoky eye un es noteikti gribu kaut ko vairāk rozīgo, ko varētu sakombinēt ar šo paleti, tāpēc, ka šeit ir ļoti daudz rozīgo toņu, un jā, ko jūs domājat par šo firmu, kas ir jūsu mīļākais produkts no šīs firmas, un neizmirstiet, šie produkti ir iegādājami drogās, un ko es izmantoju būs lejā aprakstā, īstenībā šis ir ļoti elementāri, 2-3 ēnas vajag, lai šo pamāktu, un man ļoti patīk šis tēls, un šis grīms, un jā, atā!